Re, viss ēters ir te! Šajās dienās Ņujorkā risinās Savienoto nāciju augsta līmeņa politikas fórums, kurā arī tiek uzklausīts Latvijas otrais ziņojums ANO par ilgtspējīgas attīstības mērķu ieviešanu. Šodien to Izglītības un zinātnes ministre Anita Muižniece arī prezentēs. Lai vērtētu, kā Latvija ir veicies, kas sasniegts un kādi izaicinājumi saglabājas, mēs esam uz sarunu aicinājuši Parasoru koordinācijas centra attīstības plānošanas nodaļas konsultantu Māru Sīmanu un arī Kultūras ministrijas valsts sekretāras vietnieku kultūra politikas jautājumos Uldi Zariņu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Māra, mēs gribētu par šīdienas ziņojumu uzreiz sākt ar to primāro aktualitāti, arī neliksim dziļākos plauktos. Kāda tā būtība ir īsumā, kā jūs raksturot, kāpēc mums ir svarīgi ar šo iepazīties? Otrais ziņojums par ilgtspējīgas attīstības mērķu sasniegšanu. Nu, principā jau 15. Gadā visas valsts vienojās, ka viņas runās par politiku reizes gadā ANO līmenī, un visas valsts sanāk kopā, un katra valsts trīs reizes līdz 30. Gadam atskaitās par to, ko darījušas, lai sasniegtu dažādus mērķus, un es paņēmu līdz šādu mazu bildīti. Te, varbūt kāds ir redzējis šādas mazas bildītes, jūs ikoniņas. Jūs varat droši paturēt šādu, jā. Jā, šādu. Paradīs, jā. Un ir 17 mērķi, ko visa pasaule ir apņēmusies sasniegt. No nabadzības mazināšanas līdz bioloģiskai daudzveidībai un tā tālāk. 17 mērķi nav ko noskaitīt, ir daudz. Un katra valsts atskaitās par to, kā iet ar šo mērķu sasniegšanu. Nu, ko tad mēs varam atskaitīties? Kur mēs varam sev uzsist uz plecu un teikt, ka mums iet labi? Nu, mums ir gājis labi līdz šim. Ar enerģētiku. Mums ir atjaunojamie energoresursi, atjaunīgie energoresursi, laikam latviski jāsaka pareizi ir. Un ir bijuši... Es iestarpināšu, neskatoties uz to plašo kritiku, kas publiskajā telpā izskan par to, ka ne mums pietiekam daudz saules baterē, ne mums pietiekam daudz vēja ģeneratoru. Salīdzinot ar citām valstīm, teiksim tā. Un arī mēs cenšamies šajā virzienā strādāt. Mums ir gājis ļoti laba tautsaimniecība, klāt sakot. Pa spīti visiem covidiem un tā tālāk. Bet šausmīga liels izaicinājums ir ienākuma nevienlīdzība un arī nabadzības mazināšana. Un te no ar pārējiem ar krīzēm, kas ir notikuši pēdējā laikā, mums ir milzīgi izaicinājumi. Īpaši arī tagad sakarā ar energoresursiem. Vai šis forums ir iespēja mācīties un salikt kopā citu valstu pieredzes? Nu, kā mēs zinām, tad visvienkāršākais ir, protams, mācīties no citu kļūdām, bet cilvēkiem jau ir tendence pašiem ar grābekli labūt papieri, un kamēr tas deguns nav asiņains, tikmēr diezgan maz ko iemācāmies. Kā ir šajā forumā plašajā? Pilnīgi tāda lieta ir. Tagad Izglītības un zinātnes ministri ir aizbraukusi, un viņi to vienu var darīt, kā tikties ar dažādām pusēm, un uzzināt, kā cilvēki citās valstīs ir tikuši galā ar šiem mērķiem, un arī ļoti daudz lietas notiek attālināti un interaktīvi. Un ļoti labi ir tas, ka mēs, piemēram, varam uzprasīt jautājumus citiem cilvēkiem. Un mēs zinām, ka Latvijai prasīs jautājumus Gana un Liberija, un jau Latvijai bieži sarunas ar šīm valstīm. Mēs esam apmainījušies ar pieredzi. Ar Ganu un Liberiju mēs esam apmainījušies ar pieredzi. Jā, bet ar visām citām valstīm arī. Netikai. Labi. Es tagad teikšu, tā ir tā vieta, kur mēs varam runāt ar cilvēki ar tādām valstīm, ar kurām mums varbūt biežāk nav tā pieredze. Mazliet tomēr konkrētāk gribēju arī pajautāt. Nu, tas viens no lielajiem izaicinājumiem, jūs jau minējāt, ir ienākumu nevienlīdzība, un diemžēl tiešām ļoti plaša sabiedrības daļa to arī sajūt. Latvijā tā ir liela problēma. Vai šobrīd mēs esam jau nosprauduši konkrētu tādu ceļakarti? 3 gadu laikā tās, 4 gadu laikā tās, ko mēs darām, kā mēs ejam tīri arī no politikas veidošanas viedokļa, lai tiešām mazināt. Jā, mēs šogad tieši ziņojam, nevis citus gadus, jo mēs esam paskatījušies, ko mēs esam darījuši no 14. Gada. Mums jau ir dati, kas ir izdarīts, kas nav, cik tas viss ir maksājis, vai mums ir rezultāti vai nav, un ko mēs darīsim līdz 27. Ko gadam. Ko mēs esam izdarījuši? Ko mēs esam izdarījuši? Mēs esam pakāpeniski mainījuši diferencēto neapliekamo minimumu. Mēs esam palienājuši minimālās algas. Mēs esam palīdzējuši jauniešiem, kas nekur nestrādā un nemācās tikt pie darbiem. Mēs cik esam... daudziem, cik lielai daļai jaunieši? No tā īpatsvara. Cik mums ir samazinājies jauniešu bezdarbs? Jā? Jauniešu bezdarbs, uz sitienes jums nevaru pateikt, jo mēs skatāmies uz visiem 17 mērķiem, bet es varu atsūtīt informāciju. Diemžēl klausītājiem nevaru. Vēl arī šodurmināsim, iesaistīsim tomēr arī Uldi paralēli vēl sarunā, lai pavisam nejūtas atstumts. Vienlaikus ar šo minētu ziņojumu tad rīt, es saprotu, jā, no augsta līmeņa ilgtspējīgas attīstības politikas forums arī par bibliotekām un muzejiem, kā drošu telpu dialogam un informāciju pratībai. Vai šī šķautne ir, var teikt, tāda ļoti cieši saistīta un integrēta attiecībā arī uz sabiedrības ilgtspējas mērķu sasniegšanu?
Pilnīgi noteikti, tāpēc mēs arī esam nākuši ar šo ierosinājumu, ka šo paralēlo pasākumu, blakus pasākumu organizē tieši par kultūras un specifisku biblioteku un muzeju lomu ilgtspējas mērķu sasniegšanā, jo starp visiem šiem 17 mērķiem mērķis, kas būtu tieši saistīts ar kultūru, nav. Tajā pašā laikā mēs saprotam, ka kultūra un arī bibliotekas un muzeji, viņi var gan tiešā, gan nepastarpinātā veidā, gan arī sadarbojoties ar partneriem, strādāt visos šajos mērķos. Jo, protams, viena lieta ir, ja, piemēram, mēs būvējot jaunu biblioteku, uzliekam tai saules paneļus, tad attiecīgi viņa tieši, protams, sniedz savu ieguldījumu, bet tas ieguldījums ir minimāls. Bet mēs redzam, ka bibliotekas un muzeji kā organizācijas, kā iestādes, kuras bauda vēl joprojām ļoti augstu sabiedrības uzticību, atšķirībā no politiķiem, arī tieslietu sistēmu, medijiem, kas nu, ir dažādi viedokļi cilvēkiem, protams. Mēs redzam, ka bibliotekām un muzejām cilvēki tic un uzticās, un tā ir vieta, kur cilvēki var brīvi runāt viens ar otru, kur cilvēkus var viegli sasniegt, un tos var ļoti labi izmantot kā instrumentus sarunas veidošanai par kurdošiem mērķiem. Plašāk globālā kontekstā, es domāju, tas ir senu viedu atziņu rezervuārs, tā kā jau tāds pagātnes arhīvs, kam arī var uzticēties, jo tā tomēr ir tāda nu, stabila vērtība. Vai tomēr bibliotekas un arī muzeja spēja iet līdzi laikam būt tādi nu, tāds uz multimediālu saziņu ļoti sarežģīti dažādos komunikācijas tīklos balstītās sabiedrības attīstībā arī asistenti un palīdz to informāciju pratību, kā arī noformulēt sveicināt. Ja kāds ilgāk laiku nav bibliotekā bijis, tad noteikti aicinu aiziet, kaut vai apmeklēt, pat nerunāsim par Nacionālo bibliotēku, bet tieksim, Ogres jauno publisko bibliotēku, tad noteikti šādi jautājumi gustu kā tev neradīsies. Ogrenā esmu bijis, bet Balūžos esmu bijis un esmu bijis šur un tur. Tāpēc jā, bibliotekas un arī muzeja šobrīd ir tiešām ļoti mūsdienīgas modernas iestādes, kas strādā gan ar digitāliem resursiem, gan protams, vēl joprojām ar papīra resursiem un teiksim tā, biblioteka un muzejas ir ne tik daudz kultūras, bet arī vienlaikus izglītības iestāde. Jo bet kā to dialogu veicināšanu? Viena lieta, protams, modernas piedāvājums, bet nu, tā saruna, kur tad palika? Tā saruna, ja tu aizbrauc uz kādu mazāku vietu par Ogri, piemēram, bieži vien mēs redzam situāciju, tur vairs nav nepagasta pašpārvaldes, tur nav pasta nodaļas, tur iespējams pat nav pat veikali, bet tur visdrīzāk būs biblioteka. Un tā kā bibliotekas daudz vietu Latvijā arī ir nu, šie te kopienas centri, kur cilvēki aiziet visam vienkārši arī viens otru satikt. Un tas ir pamats, lai šī saruna veidotos. Tā ir vieta, kas ir vistuvāk iedzīvotājiem, bieži vien Latvijā. Tā ar citu ar bibliotekām saistīts tādātais gaismas tīkla projekts. Jā. Tā ieviešana, cik veiksmīgi jūs to ieraksturot? Tas jau gan ir krietni sens projekts, bet tas nenoliedzami savulaik deva milzīgu šo te grūdienu attīstībā, kad šobrīd jebkurā vietā bibliotekās ir pieejams internets, un varbūt tā vairs nav tāda problēma, kā tas bija pirms 10-15 gadiem. Bet joprojām ir cilvēki, kuriem prasmi vienkārši trūkst, un līdz ar to bibliotekas ir tās vietas, kur var doties. No šī projekta tās man vismiļākais stāsts bija tik veidot video par atskaitēm, kad kundze lauku vietā ir gājusi uz biblioteku iemācījusies autovadīšanas teoriju internetā. No sākuma iemācījās internetu lietot datoru, pēc tam iemācījās nolikt teorijas eksāmenu, un tad jau beigās tika pie mašīnas un savu dzīves kvalitāti šādu uzlaboja. Tā kā tie ir reāli stāsti, par kuriem mēs labprāt arī rīt padalīsimies ar pasauli. Un šīs ir tās lietas, kuras mēs gribam parādīt arī citiem pasaulē, un tas interesē Gānu, tas interesē Liberiju un citas valsts. Nu, ko mēs noteikti novēlam, lai izdodas Latviju pēc iespējas arī tiešām skaisti parādīt, jo mēs esam to pelnījuši. Mums noteikti ir jāizceļ labais, ar ko varam lepoties. Izcelsiet, Ulde, kaut ko arī no mūsu pēdējā laika sasniegumiem? No mūsu pēdējā laika sasniegumiem būs Žaņa Lipkas muzeja pārstāve Lolita Thompson, kas stāstīs par savu pieredzi, kā muzejs tiek izmantots arī kā platforma dialogam, kas pat iziet ārpus muzeja telpas un tiešā veidā runā par sabiedrību, par šodien aktuāliem jautājumiem. Un ar šo pieredzi mēs arī padalīsim.